Kur tu paiet? Čau! Šodien Mavic 3 Cine. Šitā līnija īstenībā ir vairāk paredzēta priekš fotogrāfiem, profesionāļiem, video filmētājiem un tie, kas vispār grib uzņemt ļoti smukus attēlus video un augstā kvalitātē. Diemžēl mērniecības darbos vai kādos projektos viņu izmantot, lai pēc tam veidot kartēšanu, mēs nevarēsim. Ja vienīgi jūs mākat profesionāli lidot un veidot misijas, jo šīs bezpilota gaisa kuģis neatbalsta nevienu misijas programmu. Pagaidām. Redzēsim, kas būs tālāk. Bet, ja runājot par to, kas ir komplektā, kā parasti mēs stāstām, kas ir somiņā, tad mēs runājam par diezgan nopietnu aprīkojumu. Šeit mēs redzam, protams, pašu bezpilota gaisa kuģi. Nedaudz par bezpilota gaisa kuģi. Kamera Hasselblad 20 megapikseli, plus viņam jau platleņķa kamerā ir divas kameras, tad viņam ir sensori. Sensori šobrīd ir ļoti svarīgas, var teikt, neatņemama sastāvdaļa. Šodien bezpilota gaisa kuģiem no DJI augšā, priekšā, aizmugurē, gan apakšā. Un kāds pielietojums tam sensoriem? Iedomājieties, jums vajag filmēt kaut kādu skatu, smuku mežā, izbraukt kādu taciņu, kura krūmais un daudz viskaut kas. Jūs varat vienkārši spiest podziņu uz priekšu, uz jūsu pults, un bezpilota gaisa kuģis pilnībā visu aplidot pats. Viņš pats izvēlēsies trajektoriju, kur aplidot, kā aplidot, un tādā veidā jums nevajadzēs rūpēties par to, lai jūs kādā zarā neielidojat vai kādā kokā. Pie tam ļoti stabils, un lidot ar viņu var līdz pat 46 minūtēm. Iedomājieties, 46 minūtes jūs veicat video uzņemšanu. Jums komplektā uzreiz nāk, protams, 3 akumulātori ar uzlādes staciju. Tātad pusotra stunda jums ir garantēta ar fantastisko video kvalitāti, ar ļoti augsta kvalitāte attēliem un, diemžēl, bez skaņas. Skaņas viņam nav, skaņa jums pašiem būs jāpieliek klāt. Kas vēl nāk ir komplektā? Ir ND filtri. Ļoti laba lieta. Ja jūs saprotat, pa ko iet runa, tad jūs, pieņemsim, ļoti gaiši ārā, vēl kaut kas, lai neatspoguļo kaut kādi tur, es nezinu, saules, tur zaķīši saucamie, lai saules stari neatspīd jūsu kamerā un nebojā jūsu pilnu skatu, tad jūs droši varat izmantot, lūk, šos filtrus. Protams, viņus jāmaina manuāli, rociņām, jāpieliek vienkārši te priekšā, izņemam vienu un pieliekam kamerai priekšā kādu no filtriem, kuru jums ir nepieciešams izmantot, lai atkal dabūtu, iegūtu sev vēlamo kvalitāti. Vēl pie tā visa, protams, ir lūk tāda tā kā stiprinājums. Ar to stiprinājumu mēs varam to bezpilota gaisa kuģi, mēs saliksim viņu tūlīt. Salikšana arī Maviciem ir ļoti vienkārši, viss ir tā kā 4 kājiņas un tā tālāk. Un nākošais ir, te ir magnēts, ko es daru, es ieliku iekšā viņu vai zeķi, un viss. Viņš atrodas, nekur nekritīs ārā, lieku savā somā, mugursomā, vienalga, kas jums ir līdz. Tātad, lūk, kas vēl nāk komplektā? Protams, nāk lādētais, uzreiz ar vadu, un propeleri, te ir propeleri klāt, visādi papildus ir gadījumā, ja kaut kur sabojājās, un joystickam tie metāla uzgalīši vēl papildus. Tas arī iet komplektā, un par pašu softu. Lūk, pults, ierastā DJI pults. Lidot mēs varam ar DJI programmatūru, kas viņam ir iestādīta, Kā es jau minēju, diemžēl nav misijas, bet ir kaut kādas papildus tādas interesantas lietas, lai varētu taisīt video. Tā kā tur orbīt lidot, apkārt, tad ir hyperlace, tad, kad jums vajag vienkārši, lai bezpilota gaisa kuģis tur paturās gaisā ilgāk, un tad jūsu video tur pātrinās, diezgan smuki sanāks, starp citu. Bijām izmēģināt viņu, pamēģināt pafilmēt dažas kadriņus, ko jūs redzēsiet video beigās. Mēs ieliksim iekšā
kas tad mums sanāca, jā, gan sporta pasākums bija filmēts, gan arī laukā bijām lidot. Īstenībā vēl ir ļoti svarīga viena lieta, jā, ka viņam ir iekšējā atmiņa. Iekšējā atmiņa viņam ir 1 terabaits. Un, lai dabūtu tos datus, jūs izmantojat viņam līdz nāk lūk šitāds Type-C USB, šis sarkanā krāsā. Un ātrums, lai ielikt iekšā jūsu datorā tos datus, video un attēlus, principā viņš 1 gigabaitu kopē tur dažās sekundēs. Tā kā ļoti ātri jūs varat iegūt tos datus no šī bezpilota gaisa kuģa. Tāpat arī ir iespēja, protams, viņam aizmugurī ir ports, priekš tā Type-C vada un arī SD kartītes. Tā kā SD kartī, ja ir vajadzīgi, jūs varat arī papildus viņu ielikt. 5,1K video formāts, jā, tā kā filmēšana ir ļoti augsta un kvalitatīva. Nākošais, kas vēl ir, viņam ir Apple ProRes formāts arī, kas tiem, kas strādā, pieņemsim, video montāžā, jā, tur darbojas ar video filmēšanu, protams, tas ir ļoti svarīgi, jā, lai dabūtu maksimālu kvalitāti un lai maksimāli var strādāt ar krāsām, toņiem, jā, un darboties tādā veidā. Tad vēl attālums ir, kā DJI raksta pašā savā tehniskā specifikācija, līdz 15 km. Jā, es domāju, tas ir vairāk vai mazāk atvērtā veidā, bet atkal, lai lidot tik tālu, jums ir vajadzīgi speciāli atļauja to visu darīt. Vēl, kā jūs varbūt esat pamanījuši, mums stāv te uz galda mazā tumbiņa. Jā, un tieši saistībā ar šo video mēs taisam mazo kviziņu, tādu, ne kviziņu, ne, jautājumu atbildes, laikam būs tikai viens jautājums tikai par to visu, kur jūs varat vinnēt to, lūk, šo burvīgo, mazo, skaļīgo, pārnesājamo tumbiņu. Skaļrunīti, nevis tumbiņu. Tā kā tā, kas jums ir jāizdara, noteikumi ļoti vienkārši. Laikojam šo video, kas ir YouTube, ierakstam komentāru, varat rakstīt, ko gribat. Skatīsimies, kurš komentārs savāks visvairāk laikus. Jā, tad tas arī principā būs iespēja iegūt šo burvīgu dāvanu no mums. Un plus vēl būs viens jautājums Instagramā, uz kuru būs jāatbild jums. Paldies par jūsu uzmanību. Čau! Tā, uz redzēšanos. Auf Wiedersehen!